Re, viss ēters ir te! Labrīt, tātad jau pieminēju, šorīt valsts lielākajā daļā braukšanas apstākļi ir apgrūtinoši uz autoceļiem, tāpat arī uz gājēju ietvēm veidojas aplidojums ar zilo krāsu, tātad ir iekrāsoti burtiski visi ceļa posmi, bet šī karte ataino galvenos autoceļus, bet arī uz mazākas nozīmes autoceļiem veidojas aplidojums, ceļi ir slideni. Šorīt skaidrs debesis, nokrišņu nav, krietni vien augstāks rīts valsts austrumos, kur gaisa temperatūra pazeminājusies līdz -2, -4 vietām Vidzemē līdz -6 grādiem. Valsts vidienē gaisa temperatūras vārstās ap 0, nedaudz zemtās, Kurzemes vidienē -2, -3, Kurzemes piekrastē šobrīd +1, +2 grādi un valdošais mērens līdz brīžiem brāzmains ziemeļ rietumvējš. Dienā saglabāsies mērens ziemeļa rietumvējš, dienas gaitā tas un vakar pusē pakāpeniski iegriezīsies no dienvidu rietumiem un vakarā piekrastē tas pastiprināsies brāzmās līdz 10 metriem sekundē. Bet diena solās būt saulaina, bez nokrišņiem. Valsts austrumos gan pieturēsies neliels sals gaisa temperatūra no 0 līdz -2, -4 grādiem, taču valsts vidienē un Kurzemē līdz +1, +3 grādiem. Rīgā rīts ar skaidrām debesīm, šobrīd gaisa temperatūra -1, -2. Diena saulaina, bez nokrišņiem gaisa temperatūras vārstīsies ap 0, vakar pusē kļūs vēsāks. Nokrišņi nav gaidāmi un valdošais būs mērens. Dienvidu rietumu.